Daubiņa ir tas mākslinieks, kuru nekad neatstāja profesionalitāti. Viņas mākslu varētu raksturot ar vienu vārdu, ar lielu burtu rakstot vārdu pianisms. Tā ir pasaules klases mākslinieca, tie nav komplimenti. Vienkārši atšķirībā no citiem daudziem dažādiem pianistiem. Šī ir mākslinieca ar savu sievišķīgo šarmu, kas spēja pārliecināt, kura nepozē, bet ļoti dziļi ieskatās katra skaņdarba būtībā. Tas katram nav dots. Man bija liela laime savā laikā studēt profesora Jākaba Graubiņa klasē folkloras lietas. Mana profesora Jākaba Graubiņa ģimene ir muzikālām atvasēm bagāta. Un šo atvašu vidū, manuprāt, pats lepnums un pats spožums, protams, ir mūsu šodien izcilā pianiste un mūsu muzikas akadēmijas izcilā profesore Ilze Graubiņa. Šī ir mana dzimtā māja, un grūti būtu iedomāties man pašlaik dzīvot kaut kur citur. Šajā mājā ir dzīvojuši ļoti daudz cilvēku. Mēs te kādreiz esam bijuši 10. Mēs esam 3 bērni, manai mammai un tētim. Mēs, protams, šeit visu uzaugām. Te ir izaugusi mana meita, kas nu pat ir aprecējusies un nedzīvo šeit vairāk. Tā kā te visu laiku ir mainījušies, varbūt tad mana māmiņa un es esam visilgāk šeit bijuši. Man māmiņa var teikt visu laiku. Un man ir bijis pārtraukums 8 gadu Maskavā, kad es tur mācījos. Šī istaba ir mana darba istaba. Šeit ir strādājis mans tēvs. Toreiz gan bija tikai viens instruments, man tagad ir 2 instrumenti. Un viss, kas saistīts ar mūziku, tas ir šajā istabā, te ir tēva grāmatas vēl, manas notis, un te pie manas arī nāk audzēkņi, un te es klausos mūziku, te ir mans plats. Šajā mājā mūzika skanēja, pirmkārt tēvs komponēja, otrkārt pusmās vingrinājās, un es domāju, tas bija tik ārkārtīgi dabiski, ka mūsu bērns sāka mācīt, vecāki sāka mācīt. Klavieres spēlēt, protams, vispirms, un tas bija ātrāk nekā grāmatu lasīt. Mani vecāki, es domāju, ka viņiem ir ļoti liels īpatsvars manā dzīvē. Kaut arī tēvs agri mira, man bija tikai 20 gadi. Es biju Maskavā toreiz, un varbūt es tā tēva personību apjēdzu vēlāk. Kad es lasīju, ko viņš ir rakstījis, kad es īsti iedziļinājos viņa mūzikā. Un māte tā ir gājusi manai dzīvē cauri, un es esmu pateicīga viņai par to, cik viņa man ir dzīvē palīdzējusi. Un joprojām palīdz. Jūs tēvs kā komponists, jums arī kaut ko veltīs saviem bērniem, un tieši jums ilgs kādas skaņģerbas vai kādas vēlējums? Jā, mans tēvs ir veltījis, un tie veltījumi nāca no nometnes, kad viņš bija, un tos viņš veltīja uz mazām lapiņām. Viņš rakstīja man, viņš rakstīja manai māsai. Tāpat viņš mums ir veltījis dzejoļus, jo viņš dzejoja arī savā mūžā.
manas studijas bija Maskavas konservatorijā. Nu, es domāju, ka es varētu teikt, ka es kā latviete esmu guvusi no padomu varas to maksimālo, ko es varēju izspiest. Tas ir brīnišķīga izglītība Maskavas konservatorijā. Un, lai arī tagad mums ir dažreiz tendence tā skatīties tikai uz rietumiem, bet tomēr Maskavas konservatorija, joprojām tas diploms ir ļoti vērā ņemams visā pasaulē. Bet ne tikai formāli, tik tiešām man bija saskara ar ļoti lieliem muziķiem un ļoti inteliģentiem cilvēkiem. Maskavas konservatorijā man bija divi profesori. Vienu gadu es mācījos pie profesora Abram Šackes, kuru vārds varbūt ir mazāk pazīstams, bet Maskavā viņu zina. Un viņa tuvs draugs bija profesors Fliers, un viņš arī lūdza viņu pirms nāves, lai viņš mani paņem. Un tālākie seši gadi kopā ar aspirantūru mani saistīta ar šo lielo mūziķi. Viņš manā dzīvē ļoti lielu lomu spēlē, ļoti deva ticību saviem spēkiem un ar tādu intelektu un ārkārtīgi artistisku būtību man ļoti labvēlīgi ietekmēja. Nu, ja man nebūtu pirmā prēmija Bach konkursā, es domāju, ka es arī nebūtu, man nekādas iespējas nebūtu bijušas koncertēt. Jo pirmkārt tas, ka jau mums Latvijā ir tā, ka ja citi nav atzinuši, mēs paši it kā neuzticamies sev. Un bieži vien mēs nepamanām savā vidū kādu talantīgu cilvēku, bet ja viņi ir atzinuši kaut kur citur, tad jau mēs arī uzreiz esam ļoti aktīvi. Tas ir viens moments, un otrs moments ir tas, ka pasaulē pašlaik nav izdomāt labāku sistēmu, kā izvirzīties. Sievietei māksliniecei vienmēr būs arī sarežģījumi personiskajā dzīvē, un to varbūt citi to neizsaka, bet tas, es domāju, būtu ļoti liels izņēmumu gadījums. Sievietei, kura pati ir māksliniece un kurai ir kaut kāda tiešām sava dzīve savā mākslā, ka viņai var būt viss ideāli ģimenes dzīve un mīlestības lietās. Jā. Tas ir mans pilnīgi absolūts uzskats, un es pilnīgi ar atbildību to saku. Un
Tāpēc sievietēm māksliniecēm ir jāzina tas, ka būs kaut kas jāziedo. Ja jums ir tomēr tādi grūti brīži, kā tas tiešām dzīvē ir, ar ko jūs tiekat tam pāri? Pirmām kārtām darbs varbūt ir kādreiz grūti pirmajā brīdī sev pārvarēt un sākt strādāt, bet ja tas ir izdevies, tad pēc tam tās jau it kā citās dimensijās tā savu bēdu tiek domās izdomāt. Jūs jau ilgus gadus esat arī pedagogs līdzās koncertējušai māksliniecei. Vai tas jūs kādreiz neiztukšo, jeb gluži otrādi tāds darbs ar jauniešiem? Es domāju, viņš neiztukšo, viņš nogurdina, ja viņa ir pa daudz. Un jo jaunietis ir talantīgāks, jo es vairāk ar viņu strādāju. Jo man ir atbildība, ka man no viņa jāizvelk viss tas, uz ko viņš ir spējīgs. Un es vienkārši esmu noguris. Man gribētos, ka man viņa nebūtu daudz, bet es varētu katram veltīt pilnīgu uzmanību. Domājies, ka ir beidzies viss ievads, jā? Ļoti mierīgs, jā. Tu faktiski sāc nenokā, jā? Ļoti izteicamīgs pauzes, jā? Un nereāls krešķendo. Jā, virzība ir absolūti pareizi. Es zinu, ka ļoti grūti pamēģina. Vēlreiz. Seko kreisai rokai arī. Vēlreiz paņemsim pavisam nekas. Vēlreiz. Strādā tam cilvēciskiem kontaktam, ko viņi ar katru no mums prot atrast. Un arī tas, cik brīvi un atraisīt visu šīs stundas noris, visā tajā, ko viņi mums māca, kā viņi pati spēlē, ir ļoti skaidra doma. Vienmēr. Tas viss ir izsvērts, pārdomāts. Parasti, ko domā par sievietu mākslinieci, ka tas noteikti nav tik nopietni, ka trūkst tā piesitienu vīrišķības, stingrības un tāpat tās domas plašuma un attīstības. Es domāju, ka par Ilzi to noteikti nevarētu teikt, jo cik es esmu viņu dzirdējis koncertējot un viss tas, kā viņi mums māca, tur nekādā ziņā nevarētu pateikt, ka tas ir tik sievišķīgi. Vīzāk otrādi. Vienmēr es esmu brīnījies par to. Tieši tā toņa, tādu stingrību un vīrišķību, es pat varētu teikt. Šad un tad strādājot, protams, arī rodas kādas nelielas domstarpības varbūt. Un kādreiz es varbūt nevienmēr piekrītu tam, ko viņi man saka. Kādreiz varbūt rodas kāda maz pretestība, taču lielākoties mājās pēc tam es atkal pārdomāju, strādājis ilgi pie tās vietas un domāju visādi, bet beigās atgriežos pie tā, ka tomēr tas ir bijis taisnība, ko viņi ir teikusi. Kā cilvēkā apvienojas kolosāls divas īpašības, kas ir ļoti, ļoti vajadzīgs māksliniekam, mākslinieceji, jā, sievišķība, tīri jūtīguma un sapratnes, un sapratnes ziņā un vīrišķība tādā intelektā un tieši muzicējot, jo es domāju, ka tā ir vienreizēja saplūsma, tas tik bieži nav. Jā. Manuprāt, pati tāda būtiskākā ir tāda nemaldīga, tāda skarba taisnīguma izjūta, kas ir mūsu profesorei. Un es domāju, teiksim, tādos sīkumos un ikdienā, ja ir, teiksim, kaut kādi konflikti, teiksim, studenti un profesors starpā, tad tie ir sīkumi, un viņi nemaldīgi prot atšķirt to, ka tā ir kaut kāda sīka lieta, bet nemainās, teiksim, viņas kopējais uzskats par šo cilvēku. Viņai ir
tā tiešām fantastiska. Un viņa cilvēks ļoti taisnīgs, principā gandrīz bez diplomātiskām spējām, es domāju. Tad viss, ko viņa domā, kāda ir viņas uzskata, to mēs, es domāju, uzreiz arī jūtam, saprotam un mēs ar to rēķinamies. Es uzskatu, ka katram cilvēkam jādara tas, kurā viņš ir, tā lieta, kurā viņš jūtas stiprs. Un, protams, es domāju, ka mūsu paudzes cilvēki ir politikā iekšā. To es nevarētu teikt pa jaunajiem, bet mūsu paudzes noteikti. Es neesmu nekāds izņēmums. Protams, ir dažādas šaubas, un es domāju, ka mūsu paudzes cilvēkiem vispār nav viegli. Jo mēs esam nodzīvojuši tik ilgu mūžu citā sistēmā, kaut arī mēs skaidri apzinājāmies tos mīnusus, kādi bija šai sistēmai. Tomēr ir ļoti viegli vilties mūsu vecumā, jo mums nāk tā kā pensijas gadi, un tagad mēs visapkārt redzam, ka ir varbūt tāda pat pastiprināta tendence atzīt tikai jaunos, to mēs kā mākslinieki visi jūtam noteikti. Un, protams, ir jābūt pašiem skaidrībā par to, vai nepienāk jau tas brīdis, kad vajadzētu atkāpties. Bet tāpat laikā mēs vēl ļoti daudz esam tā saucamajos spēka gados, kad liekas, ka mēs arī vēl varam kaut ko dot. Un, ka tomēr tā bagāža, kas mūsos ir, tā var noderēt arī jaunajiem. Gribās, lai cilvēki dziļāk saprast lietas un procesus. Un bieži vien tā izskatās, ka neizprot, ka liekas, ka vajadzētu vienkārši emitēt naudu, un tam mums visiem viss pietikt. Un daži gandrīz vai grib atgriezties pie tā, kas bija. Es domāju, ka mēs varam skatīties tikai uz priekšu, bet man pesimismu izraisa tieši mandas kāru un naudas kāru cilvēkos. Tā man izraisa vislielāko pesimismu, un no tā izriet visas pārējās nelēmes. Nodevība, pērkamība, nestabīla uzskata un tā tālāk. Man liekas, tas pamats ir tikai mantkārība. Un tomēr par mākslinieku dzīvi, par sevi, par to ieguldīto darbu, kāds ir nepieciešams, lai vispār uziet uz skatuves? Jā, ir jābūt ļoti lielai paškritikai. Tas ir neapšaubām. Nu jā, tiešām mums pašlaik ir tādas iespējas, ka pilnīgi neprofesionāli cilvēki var pēkšņi parādīties kadrā, dziedāt, spēlēt, un diez vai viņi vienmēr saprot to, ka viņu līmenis nav tāds, ka faktiski, es domāju, nevajadzētu to rādīt, jo māksliniekam, lai viņš būtu tiesīgs iet skatūs, ir ļoti daudz jāstrādā. Un jābūt fanātiķim, nevis tā starp citu. Es domāju, ka arī viss tā pašdarbība, kas bija, viņai bija savu plusi, bet bija arī savu mīnus. Jo man liekas, ka mākslinieks ir devalvēts mūsu sabiedrībā. Liekas, nu kas te viņš tur padzied, viņš tur paspēlē. Mm-hmm. Par sportistiem it kā ir skaidrāk. Visiem ir skaidrs, ka viņiem jātrenējas, ka viņš nevar rekordu sasniegt, ja viņš netrenējas. Bet tāpat ir arī māksliniekam. Ka viņš ir vienmēr vergs. Es nevienu vasaru man nevaru būt tik brīva, ka es varu aizbraukt uz laukiem. Man ļoti gribās. Man vienmēr jādomā, vai man būs tuvumā kaut kur kāds klavieres, kurš tikšu pāris stundām spēlēt.
Ir tādi iedvesmas brīži, kad tā ļoti labi veicās un iznāk kaut kas, izdodas, tas nav vienādi. Kādreiz tas ir vēl vakarā un dažreiz bijuši tādi brīži, ka gribētu tos turpināt, bet nu jābeidz. Kaut gan es nevaru nekādu sūdzēties par saviem kaimiņiem šī ziņā. Man patīk vispār akadēmijā spēlēt. Noteikti labākā mājās. Es nevarētu teikt, ka es būtu tāds ļoti izteicis mājas cilvēks. Jā, man patīk atgriezties mājās, bet man, teiksim, jāsaka, kā man gribētos pavadīt brīvo laiku, man vienmēr gribētos viņu pavadīt aktīvi. Man nekad nav vēlēšanās tā nīkuļot pa māju. Man gribās tad iet mežā, man gribās iet sēnēs, man gribas peldēt. Man ārkārtīgi patīk būt vasarā tiešām īstos laukos un nevienmēr to es varu realizēt. Kā nāk pavasars tā. Man ļoti gribas ārā no pilsētas. Nu, man ir jauki kolēģi. Es ļoti esmu tuvu ar Arni Zandmani. Mēs pie viena profesora mācījāmies. Un katrā ziņā, kad man vajadzīgs padoms un gribās kādam paspēlēt, tad tas pirmām kārtām ir viņš. Un man ir, un pēc tam man ir ļoti jauki audzēkņi. Jā. Un noteikti no viņiem arī es kaut ko gūstu. Bez šobam Ilze Graubiņa ir pasaules mēroga, muzīcis, mākslinieca, un es domāju, ka varbūt ir jāpaiet kādam laikam, kamēr visi to spēj arī pa īstam novērtēt. Jo bieži vien ir tā, ka mēs meklējam kaut kur citur, impulsus un iespaidus, un tas ir bez šaubām ļoti svarīgi, bet vēlreiz es pasvītroju, ka mēs varam lepoties, ka mums ir tāda ranga mākslinieca. Attiecībā arī uz saviem skolniekiem, man liekas, Graubiņai ir arī pedagoģiskais talants, jo kas tad ir pedagoģiskais talants, sajust to, kas ir skolniekam, audzēknim vajadzīgs patreiz kā pateikt, ko pateikt, kā izdarīt to, lai viņš saprast un realizēt pedagogu ieceres. Un šī īpašība Graubiņai piemīt pilnā mērā, jo viņi zina, kas ir viņas audzēknim visvairāk vajadzīgs. Kā sieviete noteikti, viņa ir šarmanta, vienmēr formā, ja tā varētu teikt. Arī, es zinu, arī kādas, lai arī grūtības nebūtu viņai, katram cilvēkam ir iekšai visādi grūti brīži, bet Ilze nekad to neizrāda. Arī vienmēr ir ar savu enerģiju, ar savu dzīvot gribu un optimismu vienmēr arī pārējiem kolēģiem ir viegli tanī ziņā, enerģija ziņā. Zinot šo sievietes it kā ziedošanos tajā mākslē, jūs tomēr arī zināt, ka jūsu meita iet šo ceļu. Jā, es esmu ar viņu par to runājusi un viņa to saprot ļoti labi. Ka tā tas ir, un vēl jau arī nevar zināt, kā viņa izveidosies, viņas karjēra, jo viņa ir savādāka nekā es daudz jādā ziņā. Viņa ir ļoti patstāvīga, viņa nekad nav gribējusi, lai viņai uzspiež kaut kādas uzskats, bet tieši kā viņa saprot mūziku un kā viņa orientējās, un viņa ir ārkārtīgi daudz lasījusi, un es par šo īpašību es esmu priecīga, jo viņa gudra. Mm-hmm.
Ir dievdotie mākslinieki, un man liekas, ka mamma ir tāda. Un talanta izpausmes ir visdažādākās, tur ir visdažādākās puses, teiksim, tīri, ko viņi var dot saviem audzēkņiem, un arī man daudz, kur interpretācijas jautājumos, un absolūti viss ārkārtīgi spēja ātri mobilizēties darbam, un ļoti ātri visu izdarīt, un arī kvalitatīvi, nevis tā apšaubām. Un man liekas, ka viņi ietam grūtiem laikam cauri, jo es arī zinu, kā tas man ir, ka man ka primāro lomu tomēr nespēlē tīrs sadzīvi, bet faktiski tu izlādējies savā garīgajā darbā, un tev pat priekš tā nepaliek laika. Un, es domāju, tikai tā var iziet tam cauri, ka neieslīkstot ikdienā. Mamma ir ļoti liels darba spējas, manuprāt, kas par brīnumu nepiemīt man. Es nezinu, viņa, manuprāt, ir ļoti jūtīgs cilvēks, un bet tāpat laikā viņa savas pārdzīvojumus apkārtējiem cilvēkiem prot noslēpt. Es viņu uzskatu par ļoti, ļoti inteliģentu cilvēku, un manuprāt, šajā vārdā es tiešām nerunājot garu un plašu, var ietvert to galveno domu, ko es gribēju pateikt, kas arī viņai faktiski varētu būt raksturīgs. Nu, man ir prieks, ka pēdējos gados tomēr man ir izdevies vēl paspēt arī koncertēt rietumos, Francijā, Spānijā, Šveicē. Es esmu spēlējis arī ar savu māsu vairāk reizi, un tas man sagādājas ļoti lielu prieku. Te nu par to ansambļu spēlēšanu ir tā, ka man ar viņu tiešām ļoti, ļoti labi bija kopā spēlēt, un es ļoti priecātos, ja atkal tādas iespējas būtu. Jānis Mediņš. Preludio. Thank you.
uztraukums jau, es domāju, tādi mākslinieki ļoti maz, kuriem nav uztraukums skatus. Bet man tas ir ļoti dažādi. Man ir svarīgi, lai man būtu tīra sirdsapziņa, ka es esmu kārtīgi gatavojusies. Tas man ir vajadzīgs. Es tā nevaru, nu tā paviegli skatīties uz to. Man jābūt gatavai. Tas nenozīmē, ka tas man varbūt prasa ļoti daudz laika, bet man ir jābūt regulāram darbam apakšā, kaut drusku. Kas attiecās mākslā, man vienmēr ir patikusi vīrišķība. Vīrišķīga pieeja muzikā. Tas nemaz nenozīmē, ka sievietei nevar būt kaut kas sievišķīgs, bet man tāpēc ir ļoti tuvi tādi pianisti, kuriem ir tāda noteikta griba. Man liekas, mākslā gribai ir ļoti liela nozīme. Un es gribētu aicināt mans līdzdomātājs, tomēr muzika būtu jāaizsargā. Mans novēlējums būtu cienīt vairāk muziku un tomēr uzskatīt, ka muzika ir māksla, kura jābauda kā māksla, un nevis muzika nevar būt nepārtraukts fons visai mūsu sadzīvē. Thank you.
Thank you.